kā skaistīšu, jā, ziniet, viņas nāves skaistu. Tas ir tāds tīrs upis, tu vēlies, lai viss ir ideāli. Bet mums vakars ir patiešām dzies, tas ir sabojāts. Mademoiselle Sol! Es atvainojos! Ar ko jūs apvainojaties? Sievietes neflirtē ar mani, ļoti ārts, es pat neprotu ar viņām sarunāties. Bet to vakar tas bija pilnīgi citādi. Vai jūs esat mani, madame Butterfly? Jūs sakāt? Šovakar es izmantāts pēc atbildes. Vai jūs esat mana, madame Butterfly? Vai tad jūs jau nezināt? Es gribu, lai jūs man to pasies. Es nevienu to teikt. Es esmu ļoti pacientīgs attiecībā pret manām brīvainībām ietru un vīrets, kurš ir pieredz, ka sievietes brīvisties pret savu ķēķi. Es gribu dzīvot kopā ar lūdzu, lūdzu, brecam! Nē, tas izklausīsies vērtiski, es teikšu, ka neesmu cienīga. Jā, tieši tā, nekad neviens man nav mīlējis vairāk ar to.